Agrāk meitas ir pinušas vainadziņas ne tikai puišiem un vīriem, bet arī sunīšiem un kaķīšiem. Sijā Bergviks Kog – viens no lielākajiem mežsaimniecības uzņēmumiem Eiropā. Mežu apsaimniekošana un stādīšana. Ko mēs darām mežā? Ja mūs aicina pētīt un izzināt, mēs to darām. Devāmies uz mežsaimniecības uzņēmuma Bergviks Kog un meža konsultāciju un pakalpojumu centra rīkoto izglītojošo semināru, kas kļuvis jau par tradicionālu pasākumu, pirms tiek uzsākta meža inventarizācija. Pirms tu iet meža sāgē, tu vajag pētīt, kas tur atrodas tā meža no dabas vērtībā. Ir bija to pēc potenciāla tīpa? Es to ilgi staigā, nezināju, ko darīt. Tā ir kārtīga saimnieciska darbība. Notikusi, jā. Vietām pilnīgi jau kailcirdītas tādas, bet nāk tie platlapie augšā, jā. Puderiem tā palicis ir, jā. Beigu beigās es viņu ieliku kā tilpa, nevis potenciālu. Jo šeit ir sugas, plaušķērpis bija, neatceros, kaut kur uz vienā koka bija. Un nekera bija, un vārstingu iemeži tie, un tāda nogāze, un ļoti daudz. Latlapju un bioloģiski vecu koku, nu es gribu dzirdēt gudrāku cilvēku viedokli. Ko viņi te būtu ielikuši? Bergviks kolektīvi ir pār. Lai nezināšanas dēļ Bergviks Kog neievāktu koksni no bioloģiski un ekoloģiski vērtīga meža, jau 3 gadus dabiskā meža biotopa apsekošanu uzņēmums veic brīvprātīgi, sadarbojoties ar 6 MKPC ekspertiem. Darbi biotopu meklēšanā turpināsies vēl 2 gadus. Mēs kopumā jau šobrīd esam apsekojuši vairāk kā 2000 mežu rūdes un aptuveni 10%, reizēm 8% gadījumu tiek konstatēt šīs te dabiskās vērtības. Mēs šeit runājām par bioloģiskajām vērtībām mežā, par apdraudētām sūnu, ķērpju sugām, liemežu sugām, sēņu sugām. Tas ir tās lietas, ko mēs šajā inventarizācijā meklējam. Un tamdēļ tas veidojas kā kompleks. Un tamdēļ šodien mēs skatoties arī šos te biotopus, tamdēļ mēs runājam arī par putniem. Jo atrodot šo te dabisko mežu biotopu, arī tas ir nozīmīgs putnu sugām. Biotops kā tāds vēl joprojām ir piemērots vidējā dzeņa ligzdošanai. Arī vidējais dzenis ir viena no īpaši aizsargājumajām sugām, kas papildina Ludviga uzskaitīto sarakstu. Konstatējot šīs bioloģiskās vērtības, mūsu eksperti norāda arī turpmāk veicamo saimniecisko darbību, kas visbiežāk ir neveikt neko. Neveikt nekādu saimniecisko darbību konkrēt šajā mežaudzē. Uz doto brīdi atklāti vairāk kā 300 biotopu, kas veido aptuveni 300 hektāru lielu neapsaimniekojamu platību, un tā vērtība sasniedz 1,1 miljonu eiro. Kompensācija par to netiek prasīta ne no Latvijas valdības, ne no Eiropas Savienības. Bergviks Kog komanda uzskata, ka dabiskā meža biotopa aizsardzība ir ieguldījums mūsu bērnu nākotnē. Pašlaik dabas pārvaldē tiek virzīts projekts par dabiskā meža biotopa apsaimniekošanu. Varbūt vajag iet klāt un izretināt, paņemt nost kādā sūgā, kurš traucē citā vērtīgam sūgam. Zviedrijas mežu apsaimniekotājam ir sena vēsture, kas iestiepjas līdz viduslaikiem. Pēdējos 100 gados uzņēmuma īpašumā ir jau 8% Zviedrijas mežu platības. Savukārt Latvijā pēdējos 7 gados iegādāti 2% no mežu platības. Lai gan izzāģēts tiek 1% no koksnes apjoma, uzņēmums katru gadu iestāda 10% no visiem koku stādiem, kas tiek iestādīti Latvijā. Tie ir 2 stādi uz katru iedzīvotāju. Nu, dabā tas ir viss. Tas ir svaigā gaisa. Vējš, saule, zeme un tās viss kopā rašo šī fantastiskā biotopa meša un koksne. Mēs, kā meša firma, vajag vērtēt viss to kopīgais un mēs to arī vērtē. Un tāpēc mēs arī ļoti daudz jauns mešas stādīt katru gadu, ļoti daudz jauns koks.